Čau, Robert. Sveicināts, Rolf. Sen esam tikušies. Ļoti sen, jā. Ļoti sen. Šodien tāda superīga diena, un es nolēmu, ka baigi forši būtu tevi uzrunāt, un, ja tev ir brīvs brīdis, nedaudz parunāt par to, ko tu darīsi festivālā, jo es tevi uzrunāju kā speciālistu savā jomā, kas var padalīties ar savu pieredzi un zināšanām par daudzām lietām. Būtu priecīgs, ka tu piedalīsies festivālā, tu piekriti, un tagad es gribētu, lai tu nedaudz ieskicē varbūt tēmas un lietas, par ko tu padalītos festivālā. Bet, pirms mēs sāksim ar to, ar ko tu padalīsies festivālā, es gribēju tev pajautāt, kas tavuprāt šodien ir pats aktuālākais sabiedrībā, ar ko mums, kā cilvēkiem, jo es uzreiz ieskrienu uz priekšu, saprotu, ka tu runās par cilvēku tiesībām, un tā ir ļoti aktuāla tēma un svarīga tēma. Kas tavuprāt šodien cilvēkiem ir tas, kas ir pats svarīgākais un kas mums trūkst? Šobrīd tieši tas, kas mums trūkst, tas arī ir pats svarīgākais. Un mums ir 3 lietas, kas pietrūkst, kas faktiski ir vienas lietas, divas izpausmes. Tas ir vīrišķības trūkums, sievišķības trūkums un garīguma trūkums. Bet gan vīrišķība, gan sievišķība ir garīguma izpausmes. Tikai savā formā. Sievietēm garīgums izpaužās sievišķībā, savukārt vīriešiem garīgums izpaužās vīrišķībā. Un tātad var teikt, ka tā ir galvenā lieta, kas mums pietrūkst, tas ir garīgums. Tikai sievietēm tas trūkums ir tieši izpaužas kā sievišķības trūkums, savukārt mums vīriešiem kā vīrišķības trūkums. Jā. Ja šīs visas lietas vai vienu šo lietu mēs aizpildām savu garīgo tukšumu, tad viss pārējais pats no sevis saliekās pa vietām. Jā. Principā tu pateici atslēgu uz visu, ar ko atrisināt visas sabiedrības problēmas. Jā, tieši tā. Bet labi, tā ir tāda dziļāka tēma. To noteikti mēs nevaram atrisināt vienas dienas laikā un saprast, kā ar to tikt galā. Bet varbūt tev ir kaut kas tāds, ko tu vari pateikt, kas ir, par ko šodien cilvēki šūmējās, ir problēmas. Es te zinu, tur cilvēku tiesības kaut kādas tiek pārkāptas, tur bērnu tiesības, tur politiskās tiesības, vēl kaut kādas daudz un dažādas tiesības, kas šobrīd kaut kādā mērā tiek pārkāptas, un cilvēki pat neapjēdz un neapzinās visticamāk, ka tas viņus skar, un ka tā ir viņu kaut kāda tiesība, ko viņi varētu izmantot, bet nezinot, viņi to nedara. Un es zinu, ka tu ļoti labi šīs tēmas, savā dzīves pieredzē esi izpratis un iepazinis. Tad šodien mēs dzīvojam sistēmā, kas nav garīga sistēma. Es to saucu par globālo koloniālo pārvaldi un tās ieviesto sistēmu. Un tomēr šajā globālās pārvaldes sistēmā un noteikumos ir dažas fundamentālas lietas ietvertas. Un viena no šīm fundamentālām lietām ir tiesiskuma apziņa. Un tieši šī tiesiskuma apziņa vai tās trūkums ir pamatā tam, ka šī globālā koloniālā pārvalde, ka viņa spēja ar cilvēkiem darīt faktiski, ko grib, tikai spiežot uz viņu bailēm un nezināšanu. Un, protams, ka tās lietas, par kurām es runāšu festivālā, viņas būtu jāmāca no mūsu dēlu un meitu saprāta spēju sākuma saprast to. Bet pieauguši cilvēki, bieži vien pat juristi, nesaprot vārda tiesiskums, jēdziens, nesaprot tādus elementārus terminus, kuri tiek patstāvīgi izmantoti propagandā. Bieži vien izmanto, bet paši nesaprot, ko ir pateikuši. Kas tas ir? Jā. Un, diemžēl, pat juristu aprindās šī nezināšana mēdz būt daudz dziļāka, jo viņi ir ieprogrammēti sistēmiskās tā saucamās izglītības vai programmēšanas iestādēs. Un jūs jau dzirdat, jūs ieslēdzat, labāk neslēdzat, bet ja jums gadās dzirdēt TV vai mēdījus kaut kāds, jūs tur nelasīsiet par vīriešiem un sievietēm, jūs tur nelasīsiet par cilvēkiem. Jūs lasīsiet tikai un vienīgi par personām, kas faktiski ir tikai reģistrs. Ja? Vienalga. Jūs zvanīsiet uz restorānu, jums prasīs, cik personas. Jā. Kaut gan ēdīs jau ne personas, jo persona ir reģistrēta. Tāds elementārs lietas. Un tajā pašā laikā juristi ar ilggadēju pieredzi, viņi nespēja bieži vien atšķirt to, kas ir persona, kas ir cilvēks, kas tas ir, ka tās ir divas pilnīgi dažādi jēdzieni, arī tāpēc tam ir dažādi nosaukumi. Bet tas ir tikai viens no tādiem atslēgas momentiem. Būtībā ir jāsaprot, ka tas jau vēdās ir rakstīts, neziņas maldi ir visu ciešanu cēlonis. Un tiesiskums ir viena no fundamentāli būtiskākajām nepieciešamībām, lai vispār būtu
būtu jēga kaut kādai kopumam. Vienalga, vai tā ir kopiena, sabiedrība kā kopiena vai kā valsts, kas arī faktiski kopiena. Ja tiesiskuma nav, tā ir vienīgā valsts jēga, tiesiskums. Jā. Ja tiesiskuma nav, tad nav arī valsts. Jā. Tā nav tiesiska valsts, tā ir uzurpācija, kādas šobrīd patiesībā ir pārsvarā visi šie veidojumi. Ja, korporatīvi veidojumi ar nosaukumiem valsts, bet tāda valsts, kā mēs to saprotam, kā tiesiska valsts. Ja mēs izējām no tiesiskas valsts paradigmas un principu šobrīd nepastāv un galvenokārt tāpēc, ka cilvēki nesaprot, kas ir tiesiskums. Viņi neatšķir tiesības no līgumiem, no likumiem, kas ir gandrīz viens un tas pats un dzīvo uzspiestā likuma paradigmā, likuma pieņemšanā. Ja, un vienalga, par ko šis būs. Vai nu par sašpricēšanu ar nezinu ko, vai par karu ar kādu citu cilvēku, vai par morāles normu. Tātad paradigma, šī likuma prezumcijas paradigma ir tāda, ka tas, ko kāds uzraksta un nosaka, ka tas ir pareizi. Un ka tā ir jādzīvo, neiedziļinoties dziļāk. Bet es priecājos, ka neskatoties uz to, ar ko cilvēkus baro, neskatoties uz to, ar ko baro viņu dzirdi un redzi, joprojām pastāv kritiskās domāšanas adepti vai cilvēki, kuri domā ar savu galvu, nevis ar televizoru. Un viņi spēj to saprast, un šis pozitīvais vīrus, ja tā var teikt, viņš attīstās, izdalās, un mēs kļūstam arvien vairāk to, kas saprot, ka ārējs pseidotiesiskums vai tiesiskuma surrogāts ir pašnāvība. Ir lēna sabiedrības pašnāvība. Un faktiski tā ir iedota cilvēkiem, lai viņi paši sev iznīcina savām rokām. Piekrītu tev pilnā mērā. Pēc tu minēji tādas lietas, viņas ir diezgan globālas un dziļas, un es saprotu, ka tev ir pieredze, ko tu esi uzkrājis pa gadiem, ejot cauri visām šīm tiesiskuma aspektiem un normām un likumiem un visam pārējiem. Bet, piemēram, cilvēks parastais vidusmēra, kurš, piemēram, atnāks tikko un viņš mēģinās kaut ko saprast, vai viņam ir jēga klausīties tajā, ko tu stāstīsi? Es domāju, ka noteikti jēga ir to izdarīt katram, kurš to nesaprot vai neapzinās. Jo bieži vien mēs dzirdam ikdienās, jums nav tādu tiesību, kas jums devis tiesību. Cilvēki to vārdu lieto, bet kas tas tāds ir? Saprot reti kurais. Jā. Bet tas ir tas pamats, kurš ir jāsaprot. Un es esmu pilnīgi pārliecināts, ka tad, kad sabiedrībā šī tiesiskuma apziņa būs izplatītāka, viņa vienkārši parādīsies nevis atsevišķiem tur cilvēkiem, bet vispārībā, tad tā jau būs cita sabiedrība, jo tiesiskumam ir ļoti konkrēts un tāda ļoti spēcīga korelācija savā plāksnē ar garīgumu. Par ko mēs runājam. Jo garīgums faktiski tā ir tāda pasaules vai kopības pieņemšanas forma manā izpratnē. Garīgums ir izpratne, ka mēs esam vienots veselums, visa dzimta, pēc tam cilvēce, ja? vai mēs varam to arī citādāk mazliet formulēt, ka ģimene, dzimta, diždzimta vai tad cilts, tauta un tad jau tur rase un tā tālāk. Mēs katrs esam šīs daļiņa. Tad, ja mēs esam tiesiskumā, tas ir ārkārtīgi būtiski. Mēs tieši šajā kontekstā miedarbojamies ar pārējiem. Respektīvi, izturamies pret kāda kārtība, kā mēs miedarbojamies. Jā, mēs izturamies pret otru kā pret sevi. Mīli savu tuvāko kā sevi. Ne vairāk, ne mazāk. Ja? Mēs miedarbojamies ar cieņu, savstarpēju mīlestību. Tas faktiski ir garīguma aspekts vai izpausme, un tas ir arī tiesiskums. Tātad, principā, mēs sākam dzīvot cilvēcīgi sabiedrībā. Mēs sākam dzīvot kā sabiedrība, jo šobrīd pseidotiesiska cilvēku ļaužu kopums var saukt arī par sabiedrību, bet tā nav sabiedrība. Tas ir bars. Jā, tas ir ganāmpulks. Redz, te ir mums festivāls cilvēkiem ir par to, lai mēs iemācītos dzīvot cilvēcīgi, jo, kā tu teici, nezinot šīs te lietas, nezinot, kas ir tiesiskums, nezinot savas tiesības, nepārzinot to visu. Mēs nemaz nevaram īsti sākt pretendēt uz cilvēku statusu patiesībā, jo cilvēks tas jau nav vienkārši, kā es saku. Ja cilvēks pasaka, es esmu persona, tad viņš jau vairs nav cilvēks. Tas ir. Un vēl romiešu, tā globālā uzurpācija, viņi ir balstīti uz romiešu tiesību kanoniem un principiem un uz struktūru, kurā persona bija tiesību subjekta abreviatūra, kas tulkojumā no latīņu valodas ir maska. Katrs, kas ir bijis Venecijā, šo kultūru var
var ieraudzīt. Ja? Tur tās maskas dzimta maskas, kas tika uzvilkta kā tas, kas apliecina tiesību spēju. Ja? Jo aiz katra parakstītāja, līguma parakstītāja stāvēja dzimta. Arī tagad daudz kur tā ir. Tad, lūk, tātad šajos romiešu tiesību kanonos vai pamatprincipos ir viens princips, ka tiesības ir modrajiem. Tātad tiem, kuri zina. Tiem, kuri nezina, viņiem nav tiesību. Viņi pieņem to, ko saka viņiem. Jums ir jādara tā, un mēs tā darām. Tas ir svarīgi, es tev piekrītu. Nu, pēc būtības tu vari runāt par cilvēku tiesībām tad, kad tu esi cilvēks, bet, lai tu būtu cilvēks, tev ir jābūt zināšanām par to, kas tad ir cilvēks, kādas viņam piemīt tiesības, lai viņš var sev pozicionēt nevis kā persona, bet kā cilvēks pilnā mērā. Jo manā skatījumā lielākā problēma ir tā, ka mēs esam aizmirsuši, kas ir cilvēks, tāpēc, ka mēs esam aizmirsuši kā tiesības. Un tad es saprotu, ka tas, ko tu pastāstīsi festivālā, tas ir tas, lai cilvēki sāk atcerēties, kas tad viņiem ir patiesībā par tiesībām. Kā dzīvām būtnēm, kā radībām šeit šī pasaulē, kuras ir Dievs radījis un kur mūsu senči ir radījuši un dzimta un vispārējais. Jā, tas ir ļoti fundamentāli svarīgi. Un arī par to, kā miedarboties ar šo globālo uzurpāciju, ja? Kā ar to miedarboties tā, lai būtu iespējams šajā laikā dzīvot droši un būt pasargātam no visiem tiem mentajiem piedāvājumiem, kur visu laiku notiks. Ja? Piedāvājumiem. Tātad tas ir tas, par ko mēs runāsim. Jo tie, kas zinās, viņi būs gan pārliecinošāk, gan vairāk sapratīs, kas šo spēlīti. Viņi būs vairāk pasargāti. Ja? Tātad ir visdažādākie veidi. Protams, šī globālā uzurpācija, viņi piedāvā spēli, viņi piedāvā noteikumus, bet šajos noteikumos, kā vienmēr, ir daudzas kaut kādas lietas, kuras skolā nemāca, tāpēc, ka, lai bauri nezina, lai var ar viņiem viegli manipulēt. Es pieļauju, ka ir liela daļa cilvēkam tas nav vajadzīgs. Kuri ir gatavi kalpot un kurus tas apmierina. Mēs neuzspiežam. Tātad vergam būt brīvam, tā ir tiesība, viņam ir tiesība to gribēt, bet tas nav obligāti. Un tiešām es saprotu, ka ir vergi. Viņam būs sāpīgi, ja tu viņu centīsies atbrīvot no važām. Jā, un es to esmu darījis, un es esmu saņēmis no vergiem ļoti daudz pārmetumus par to, ko es daru, tāpēc, ka tādā veidā tā ir mana vardarbība pret viņu. Tā kā es no tā esmu atteicies. Un šobrīd tas fundamentālais princips, kas ir arī par ko mēs runāsim, tas ir arī nevardarbības princips. Tas ir ļoti svarīgs princips, kāpēc pastāv pasaulē kopienas, kurās morāli un savstarpējā sadarbība un labklājība ir ārkārtīgi spēcīgi izteiktas, tādas kā tur menonīti, amiši. Tas ir nevardarbības princips. Tas ir tas, ka mēs neiesaistamies konfliktā. Bet mākam pastāvēt par sevi. Pastāvēt par sevi, neiesaistoties konfliktā. Un tādas iespējas ir. Tas ir par to tieši, ko es... Manā skatījumā, tas ir fundamentāli būtiska lieta, ko tu pastāstīji tagad un ko tu, es saprotu, stāstīsi dziļāk un detalizētāk festivāla ietvaros. Jā, jo tur būs arī dialogs. Respektīvi, mana saruna ar auditoriju, tie, kas ir bijuši uz maniem semināriem, zina, bet tas vienmēr ir dialogs. Tas nekad ir monologs. Tas vienmēr mēs kopīgi risinām šos jautājumus, un cilvēki paši var nonākt arī bieži vien līdz atziņām, kas ir viņos ieliktas, tikai viņas ir aizmiglotas. Tas principā dod arī iespēju tiem cilvēkiem no tevis izvilkt vēl vairāk kaut kādu informāciju. No sevis, jā. Bet diskutējot ar tevi, radīsies tā kā iespēja, ko tad vēl Roberts var man izstāstīt par šo tēmu? Jā. Un tur būs, protams, šobrīd arī ļoti daudz izaicinājumu, ir ļoti daudz maldi arī. Ja mēs saprotam, ka mēs dzīvojam nevis informācijas pasaulē, bet dezinformācijas pasaulē, tad visās sfērās ir daudz dezinformācijas. Savukārt tas, ko es piedāvāju, ir empīrisms un balstīties tikai uz empīrismu. Tas ir tas, kas ir pārbaudīts. Un, izējot no tā, arī būs... Bez spekulācijām. Bez liekam, varbūt, ka tā, vai es tur lasīju, vai es tur dzirdēju. Tur tas teica. Es sapratu,
ir vēl viena lieta. Zinot to, ka tu ne tikai esi juridisko jautājumu speciālists, tiesību un cilvēktiesību speciālists, ja, tu arī iepriekš esi darbojies vairāk žurnālistikā un, teiksim, skatuves darbos un filmēšanā un producēšanā un vēl varbūt visur, kur citur, ko es varbūt nezinu visu. Ja? Labi, ka tu nezinu visu, ja? Lūk, un tāpēc es vēlētos arī tevi redzēt festivāla ietvaros kā sava veida studijas pārvaldnieku, kurš piedāvās festivāla dalībniekiem un tiem, kam ir tiešām kaut kas vērtīgs, ko pateikt, aiziet ar tevi parunāt. Un to, es saprotu, mēs laidīsim tiešajā ēterā caur dažādiem sociāliem tīkliem. Studijas valdnieks. Studijas valdnieks tu būsi, jā, ar savu studiju. Tā studija būs manā valdījumā. Jā, atkal, nekur mēs bez tās juridiskiem terminiem pagaidām tiekam. Bet jā, tad tā nākamā ideja, ka tas, kas notiks festivālā, viss būs ļoti noderīgi, interesanti. Un mūsu doma un ideja ir šo pēc iespējas vairāk izplatīt to informāciju. Protams, lai iegūtu to informāciju vispilnīgāk, 100%, cilvēkiem būs jāierodas festivālā, jo tos, kas notiks individuālās tur apmācībās un dalīšanās, visu nevar netranslēsim. Tomēr mēs translēsim gan tos autorus, kas tur būs, un cilvēkus, kuri nāks arī ar savu tur. Brīvais mikrofons būs, tur sava sāpe, sava tur pieredze, savs prieks. Mēs to visu retranslēsim tādā veidā, piesātinot ēteri tieši ar to pozitīvo informāciju un cilvēcisko sadarbības dzirksteli. Un tas būs savā ziņā mans uzdevums to nodrošināt. Es domāju, ka tas arī izdosies, un varbūt tur būs vēl kāds kas palīdzēs to. Bet jā, tātad mums būs studija, es būšu studijas valdnieks un aicināšu ciemos dažādus sūtņus no citurienes un tos festivāla dalībniekus. Un pēc iespējas centīšos šos cilvēkus parādīt arī pārējiem, jo neviens no festivāla viesiem ir nejaušs. Visi, kas tur būs, ir ar kaut kādu savu ļoti interesantu, ļoti nozīmīgu un pats svarīgākais, to gribu pasvītrot, nemainstreamisku tādu pamatu, kas iedos alternatīvu empīrisko pieredzi, kādu jūs nevarat iegūt noteikti, ieslēdzot mēdīju kaut kādu oficiālo. Labākajā gadījumā kaut kur YouTube vietnē vai TikTok vietnē vai Facebookā, bet šeit viņi būs dzīvi, un šeit, es domāju, arī būs iespēja arī ar viņiem vairāk komunicēt, aprunāties, uzdot caur mani jautājumus, jo būs mums arī tāds veids, kad cilvēki sūtīs savus jautājumus un varēs tiešraidē arī paintervēt šos interesantos, harizmātiskos cilvēkus, kas noteikti ir vairāk interesanti par tiem, kurus translē, kurus translē tā programmēšanas sistēma. Jā, sapratu. Ļoti forši. Varbūt tev ir, Robert, kaut kāds novēlējums, ko tu gribētu vēl pateikt cilvēkiem, un kas tavuprāt ir svarīgi, ko viņiem būtu jādzird. Varbūt pat ne tikai ar festivālu saistībā, bet vispār globāli, ar ko tu esi saskāries, un kas ir tas, kas tavuprāt šobrīd ir aktuāls. Tas, ko es gribētu, protams, novēlēt visiem, ir atbrīvoties no visa tā, ko jums agrāk stāstīja, ticēt tikai tam, ko jūs esat pieredzējuši un piedzīvojuši, un saprast, ka tās formas, kuras bieži vien jums ir iestāstītas no malas, šobrīd mainās. Ka mēs dzīvojam tādā ļoti nozīmīgā laikā, un mēs patiesībā esam savā ziņā veiksminieki, tāpēc, ka mēs piedzīvojam to Kalijūgas laikmeta beigu, ko Maija arī paredzēja, un es kādreiz taisīju, vēl nesen atcerējos par to savu leģendu mednieku raidījumu par Maiju kalendāru, kāpēc viņš beidzās 2012. Gadā. Un no 13. gada sākās jauna pārmaiņa. Tātad tieši tā, mēs aizējam no tā laika, un viss tas, kas šobrīd it kā pastāv kā piedāvājums, kā leģenda, tas viss sabrūk. Tātad norakstiet, priecājieties, ka mēs no tā atbrīvojamies. Es aicinu arī jūs braukt uz to vietu, kur būs draudzīgi, mīlestības pilni, garīgi orientēti cilvēki, ar kuriem var sajusties tādā vienā tautā. Varbūt tā nebūs tā pati tauta, kurā jūs esat ikdienā, bet varbūt tieši to tautu jūs meklējat. Un tāpēc, uz tikšanos
festivālā. Rakstiet, zvaniet, uzdodiet jautājumus, ko jūs sagaidat no manis un no festivāla. Un es centīšos tik daudz, cik es spēju, šo te jūsu jautājumu vai vēlmi realizēt. Ļoti labi. Un principā atgādinu vēlreiz, ka visa informācija par Robertu būs zem šī video rullīša apakšā. Būs saites uz viņa sociāliem tīkliem, uz viņa gara darbiem, uz viņa aktualitātēm. Un tāpat jūs varat atrast visu informāciju arī festivāla mājaslapā. Par Robertu un par, varbūt ne visu par Robertu, tur atradīsiet, visu nevajag. Bet tādu informāciju, kas ir aktuāla un svarīga, varbūt cilvēkiem, kas vēlās sastapt un uzzināt kaut ko vairāk par Robertu. Vai kā Roberts teica, uzrunājiet viņu personīgi, un viņš arī jums atbildēs, pieļauju domu, sava aizņemtības grafika ietvaros. Lietosim vārdu tieši. Tieši, jā. Jā, uzrunāt uz tikšanos. Uz tikšanos. Paldies visiem. Labs ir?